Lietus un vēji pār ziliem skrien, nav man ne draugu, ne māju. Labvakar, tauta! Labvakar, labvakar visiem! Labvakar, wow! Wow, jūs esat sasodīti daudz! Ok, pirmkārt es vēlējos pateikties tiešām visiem no sirds par to, ka jūs esat ieradušies. Mēs šito daram eksperimentāli pirmo reizi, tāpēc mums ir lažas, mums būs lažas, lūdzu piedodiet par to, bet ņemot vērā to, cik jūs esat atnākuši, tas būs milzīgs, milzīgs success jebkurā gadījumā. Tā kā milzīgs paldies jums no manis, vai ne? Un mēs varam sākt bazēt. Mūsu šīs dienas pirmais viesis ir latviešu uzņēmējs, politiķis un Rīgas domas deputāts. Pirms politiskās karjeras vislabāk bija zināms kā Innocent Cafe īpašnieks un populārā kafijas zīmola Ilī izplatītājs. Joprojām zināms kā Latvijas Republikas zemesardzes studentu bataljona zemesargs. Man ir ļoti, ļoti liels gods uz bazaru aicināt šodienas viesi Mārtiņu Staķi ar aplausiem! Čau, vecīti, vēlreiz. Čau. Paldies. Tā, lūdzu, tā ir tava vieta. Jā vai ne? Šito negaidījām. Mēs jau tā, mums it kā ir skaļas balss, bet gadījumā, ja jūs mūs nedzirdat, jūs droši varat panākt tuvāk, paņemt savus dzērienus un tā. Mēs negaidījām, ka tur notiks kačuku pasākums. Tas nebija ieplānots. Mēs bet, beigām paši tik jūsim skaļāk, jo dabīgā veidā. Uz beigām mēs kļūsim daudz skaļāk, tu jau zini, kāds strādā. Tātad, Mārtiņ, pirmkārt, paldies milzīgs, ka tu esi šeit mums ieradies. Atvaino, ka es izšakrēju tavu piekdienu. To mēs vēl redzēsim. Ok. Tu esi ar alkoholu, uz tuvais jūs? Zini kā, ir grieķiem tās teiciens, viss ir inde un viss ir zāles, atšķirība ir mērā. Es jau sāku jau tutroties. Tu jau šļupstum, bet nesu iedzēs. Atšķirība mērā, droši vien tā jāsaka. Tā kā, ja ir laba kompānija, labs iemesls un to dara mēru, tad tā, kā teikt, nesaku nē. Ok, nu labi, tad par neteikšanu nē. Aiziet priekā, tev no turienes jāņem. Priekā. Mūsu pirmais dzēriens ir bezalkoholiskais viskijs Laird's American Malt. 0 grādi. Bezalkoholisks viskī atdarinājums. Izstrādāts tā, lai notvertu maigi nobriedinātu bourbon viskī esence ar tā izteiktajām un mūsdienīgajām garšas notīm. Nu, kādas sajūtas? Bija no aptiekas vai? Tas bija no aptiekas. Mums būs mazlietiņ, jā. Jāsāk, paga, sorry, tā, ka jūs nolokāt, uz kuru roku jūs nolokāt. Es tevi domāju, kur mēs izdzērām pēdējo vai... Vecīt, es tikko tevi iedēju 80 grādīgu stroku. Šī bija neveikla situācija. Tā ir pirmā reize, kad es pats netaisu personīgi to likšanu, vai ne? Bet nu neko. So, ar to izdēni? Mēs abi to izdzērām, jā, mēs samainīsim, bet tātad jā, kad es ar tevi sazinājos, tu tikko biji vidusjūrā un uz divām nedēļām devies projām, kad es tev piedāvāju iesaistīties. Jā, jā. Kā tev gāja vidusjūrā? Tas bija mācība brauciens, jo mana sieva mūsu ģimene sauc par rītdienas ģimeni. Un tas nav tāpēc, ka mēs būtu vajag advancēti, bet tāpēc, ka mēs vienmēr, es saku, nu, rītā. Tā kā mums kaut kāds sapņi notiek, tad, nu, tad dēni pamaz, nu, kaut kad rītā, ne, tad naudi jāpēl un tad politikā jāiet. Un šis mums ir tāds viens sapnis, ko mēs vienreiz jau esam pamēģinājuši ceļot ar burulu laivu. Tas ir ne tikai forši, bet arī īstenā diezgan lēts pasākums. Bet tā problēma tagad un visu laiku es atkarīgs no kapteiņa. Nu, ir viņš, nav viņš, kad viņš tiek, netiek. Un tad mums tāds man plāniņš ir dabūt kapteiņa tiesības pašam. Lai pats var burāt, un tas bija tāds... Tas ir kaut kas cits no šitā te atpūts laivu tiesībā. Jā, tas ir jau tāds, kur var braukt jau tur okeānā iekšā, un višķiņ garāks tās laivas ir. Un tā sajūta bija, zini, tā kā... Es neesmu bijis nekad rehabilitācijas līnija, ka es ceru, ka arī nekad nenonākšu arī šīdienas brojuma pasākumu. Bet, kad tās pirmās 5 dienas tādas lomkas mazlietīm, tu vienkārši nezinu, kāda cirka tev nekas nav jādara. Un... Jā.
Tad, kad astotajā jau sāk baigi patikt, un jau es jūtu, ka jau debes zilāks paliek, un dzīves ritms tāds mierīgāks. Nu, redz, ārzem jau arī iedegums. Wow, nu, spēcīgi. Tad iesim tālāk. Ha, pagaidiet, man jāsaprot, kura puse tā ir. Šitā bija pirmā, otrā tātad. Nesajaut šoreiz. Pārši. Šoreiz es nesajaukšu, nē. Mēs iesim iekšā, tālāk. Visi pareizi. Jā. Tā, pagaidu, sorry, atvainojos. Kafijas dzēriens, jā, visi pareizi, aiziet malcam. Pirmā reize, kad es pats nelēju dzērienu, tad re, kas notiek priekā. Priekā. Mūsu otrais dzēriens ir liķieris pa Kruju Dvaro Kenya Coffee 22 grādi. Augstākās kvalitātes kafijas eksperti ar šo liķieru ir pārdefinējuši kafijas liķieru būtību. Tas atklāja svaigas kafijas notis līdzēs upeņu notīm kopā ar biezo kakao saldējumu nokrāsām, radot patīkami noturīgu pēcgaršu. Oh, gan bija garšīgi. Paldies Dievam. Varbūt īstenībā mēs sākām no pareizā. Es tevi sāku domāt, es nevaru saprast. Es pats neesmu uzlicis šitiem pirkstu. Jā. Diemžēl nebija iespējas, jo te bija pārāk daudz cilvēku, bet nu... A tas troks jau bija, tu saki, jā? Nē, troks izskatās, ka mums ir tikai vēl priekšā vecīt, jo tagad skaties pēdējais ienīgs rakīs, tas ir pirmspēdējais, viņš ir caurspītīgs. Man ir baigais stāsts viens ir, es nezinu, kurā brītī stāsts. Ko viņi pastāstīs pirms dzēriens, troka? Labi. Labi. Tu šobrīd Rīgas domē darbojies kā opozīcijas deputāts. Cik ilgi tu plāno tā kā palikt saistīts ar politiku? Zini, pirmais reizes, ko es varu pateikt, tas, vai es būšu vai nebūšu politikā, nenosaka tie cilvēki, kas man tur negrib redzēt. Un viss tādas muļķīgās kampaņas, kas pēc man tur tagad tika rīkotas, ka ja kādam šķiet, ka ar to kaut ko baigi var sasniegt, drīzāk otrādi. Un pretēji, tas, kas nosaka manu būšanu vai nebūšanu politikā, ir tie cilvēki, kas man atbalsta, kas grib, lai es tur esmu. Tādu ir daudz, vismaz es tā to ikdienā jūtu. Es nezinu, kā šeit ir. Varam kaut kādu balsojumu uztaisīt. Bet nu, man šķiet tā, ka ja es uz tām vēlēšanām esi gājis un nu, teica, ka 5 gadus strādās viņu labā, tad nu, jāstrādā, tur jau nu, nav versija. Un... Bet kas notiks pēc tā 25. gada, es tur vēl zinu, kā tik daudz, kas var notikt, tāpēc tā pagaidām nevar atbildēt vēl. Kādas tev prognozes par Vilni Ķirs, kā Rīgas domas jauno vadītāju? Nē, zinā, ja es neesmu mērķis, labi, labi, ka viņš bija vismaz tā viedokļa, jo viņš tur nav tas rezervis soliņš, baigi garš, būsim godīgi. Tad es domāju, Vilni, tur mazā problēma, tu vairāk ir tie cilvēki, ko viņš tur kopā. Nu, ir tur tāda, kuriem es izlūkos neiet, teiks godīgi. Okay. Tas pietiekam labi. Paldies par atbildi. Priekā. Tik īsts atbildes tie cauri. Tik īsts atbildes tie cauri. Mēs izturēs. Priekā, vecīt. Jūs varat mums lūdzu dabūt divas ūdens glāzes bāram? Mūsu trešais dzēriens ir rums Cane Rock 40 grādi. Izgatavots pēc vietējo jamaikiešu tradicionālajām metodēm, papildināts ar garšvielām un citām dabīgām garšām kā vaniļa, kokosriekstu mīkstums un ingvers, izturēts amerikāņu ozolkoku un šerī mucās. Tas patīkam maiks. Iegāja viegli, jā. Ļoti viegli. Tātad paldies Dievam, mēs tomēr sākām no pareizās puses. Patīkams. Jā, bet toties tad tu zini, kas tev sagāja. Jā, bet nu vismā pirms mēs tomēr turpinām, es gribu pateikt, ka... Es domāju, tas viens no iemesliem, kāpēc, nu, kāpēc politika nenāk šādiem šoviem. Es esmu pirmais, jā. Ir iemesls, jā, tu esi pats pirmais politiķis. Mēs varam lūdzu uztaisīt aplausus pašam pirmajam politiķim, kurš šeit ir atnācis. Jo tas ir drosmīgi! Tas ir drosmīgi! Nē, nē, es domāju, tas nav tikai jautājums par drosmi kopā, jo skaidrs, ka nu, Latvijā mums ir šito te problēmas baigās. Un, mēs esam pirmajā vietā Eiropā. Jā, un amatpersonām duši ir nevajadzētu nākt un tā baigi to pa to, tā kā, es pats ikvairs neesmu amatpersona, droši vien tas arī bija iemesls, kāpēc es pateicu, jā, bet klaud, visi tīpaši tie, kas nav pilngadīgi un skatās šo raidījumu, nu nevajag. Ir īstais laiks, ka to sākt, un jo vēlāk, jo labāk, man bija svarīgi to pateikt. Tas ir svarīgi pateikt, es tev absolūti piekrītu, jo patiesībā daudz cilvēku domā, ir bijis tas sašutums, ka oj, baigi daudz sīkie to skatās, bērni to skatās, nē, cik daudz bērnus tu redzi šeit šajā auditorijā, jo padomā, ja tu būtu 12 gadnieks, vai tu skatītos, kā divi būmeri buhā un runā pa politiku jā, vienkārši? Jā, skatītos, tur tā nelēja. Tiešām tu? Jā. Nu labi, tu esi īpašs, bet tas vienkārši nav
Jā, tāda cilvēka nav. Ir viens nepilngadīgs dēls, viņš ar dažiem draugiem skatīsies, un dēls jau ar šo sāc jau labāk. Lūdzu, disklēmērs. Mūsu nākamais segments ir tāds, ka es parādu tev trīs bildes ar tevi, ko es atradu Google. Un tu viņām vienkārši iedod kontekstu, kas notika tajā momentā, ja? Aiziet. Šī pirmā, tu ļoti jauns izskaties. Nav ne jausmas, kas tur notika. Bet es varu pateikt, ka es nogriezu matus, man bija garāk par tevi pirms šīs frizūras. Ko tu stāsti? Jā. Es nogriezu matus, un tad man tevi nedaudz ir atauguši. Kāpēc tu nogriezi matus? Sāksim to, tas vispār jautājums. Nu, nav tā, ka cirēs neērtamēr par tie garie mati, un tad jāžāvē ilgi. Tev armijā piespied, gan jau zemes sargos, ne? Nu, es neatrodu. Nē, nepiespied. Es manis, ka zemes sardze iestājas man jau nebija. Bet man bija ilgi. Man beidzot skola bija kaut kur tā līdz Lāpstiņai. Tad bija atkal kādu brīdi īsāki, un tad atkal es palaidu garāk. Nu, visu, nu, un tad es kaut kādu, man liekas, 15, 14, nezinu, kurā gadā es nogrēju tikai. Bet, ja tur ir Ilītā zīmīte, tas apmēram varētu būt kaut kāds jau 10. Gads, kad šī bilde ir taisīta. Jā, tur ir Ilī zīmīte. Jā, ir. Pirms 13 gadiem kaut kāds 10. Gads aptuveni. Nu, bet varētu būt arī vēlāk, es jau pa kādu ilgu laiku šādu fričēnu nostaigāju. Bet tev ļoti smuka mata tagad. Saglabā šito, kas tev ir. Jā. Saglabā šito, baigi labi izskatās. Tā, okei, okay. Ejam tālāk. Fragile, trausls, kas tur notiek? Tas ir manā opisā, reku, tie rakstīts universitāte, tev kafē, jo mums jau kafijas universitāte. Un tas jau bija tad, kad es paziņoju, ka sieši politikā man taisīja kādu interviju. Mēs, man liekas, izsos pēc Messī, ne šajā? Lietu izties pēc Messī, jā. OK, labi. Es paskatos, ka man netīšām izprintējusies nepreizā bilde, tāpēc tev viņu parādīšu no telefona, un jūs varēsiet apskatīties to ierakstā bildes, kur būs īstā pareizā bilde. Bet es varu pakomentēt, viņš šeit ir ar diviem cilvēciņiem. Jā. Jūs redzēsiet ierakstā lielo bildi. Šo es uzskatu par tādu veiksmu stāstu, jo ir tāds Otto Lozovska fancijas cilvēks, kurš bieži rāda, kāda Rīga varētu būt. Es domāju, jūs visi esat redzējuši viņa, nu, liek internetā tās bildes par to, ka ielas varētu būt daudz zaļāk, daudz mierīgāk. Viņi sauc par velo fašistu. Nē, viņš tāds nav, bet viņš ir ārkārtīgi gudrs džeks. Un viņš piekrita nākt uz domu strādāt un veidot, būt strādāt velo nodaļā. Tā kā nu, tas tāds, kāpēc saka veiksmes tāds, jo zinām, daudziem šķiet var labāk tur, kāpēc nav šitas, kāpēc nav tas, bet tajā brīdī, tu saka, nu, tu nāc un palīdz un dari. Tad kaut kā tajā brīdī mazāk tās gribēšanas ir. Un viņš atnāca, viņš joprojām strādā, un otrā ir šīs nodaļas arī nu, vadītāji, viņš ir viņas vietnieks. Un es ceru, ka Rīga, lai viņa kļūs zaļāk un velo draudzīgāk. Rīga kļūs zaļāk un velo draudzīgāk. Nu labi, tad uz tādas pozitīvas noskaņas. Tu man pēc tam izstāsties, vai tas ir, kā tu tā strādā? Skaties, es tev varu izstāstīt tagad, pasties, tas ir brewdog, tas ir rums. Ananās un mango. Es tev nerakstīju toreiz, ka man es neesmu tāds baigās runa cienītājs. Tu man rakstīji, bet man šito iesmēr. Pēc tam arī ieliku, jā. Es speciāli vieliku, lai tevi izpušot ārpus tavas komforta zonas, zini, jo man liekas, tad notiek īstā izaugsme. Mūsu ceturtais dzēriens ir rums Brewdog 500 Cuts Pineapple and Mango. 40 grādi. Salds un maiks rums ar tropu ananāsu, saldu mango un atsvaidzinošu laimi pieskārienu. Nu vai tad tik slikts? Es neesmu rumu fans baigais. Rumā ir cukurs daudz, tāpēc ar viņu ir tāds, zini, love and hate relationship, duels sajūtas, jo tev pauris nenormāli sāp. Nu tad kāpēc tu man leji? Vecīt, es to izdarīju mums abiem. Patīk, ka tu rūpējies kopējo labumu, tas ir. Es domāju par kopējo, zini, skaties uz big picture, nevis uz individuālismu. Es te mācīšos, jā. Ko, tu varbūt esi dzirdējis par tiem brīnumiem, kas Rēzeknes domā notiek. Rēzeknes domē notiek, atvainojos, sākās jau lēnā. Rēzeknes domā ir 4 miljonu iztrūkums, un viņi centās uzbūvēt spā centru, kurš nav un nebūs pabeigts. Un tādā veidā viņi centās atlaist tā kā 60 darbiniekus pašvaldības, no kuriem liela daļa bija sociālai dienesti.
Kā tu vari skatīties uz šo te 4 miljonu iztrūkumu Rēzeknes domē no neeksistējošas spā centra, kuru visticamākais nāksies pārdot kaut kādam privātajam investoram? Nu, es esmu īsais diskurs pašvaldību darbā. Tad likums pašvaldībai pasaka, kas ir tās funkcijas, kas tev ir jādara. Jānodrošina, lai bērniem ir priecu skola, bērndars, ēdināšana bērniem jāorganizē, jāorganizē sabiedriskais transports, tādas obligātās lietas. Un par to valsts saka, mēs sastājam tev daļu no iedzīvotu ienākumu nodokļa, tas tad aiziet tev. Bet nu ir skaidrs, ka pašvaldības, kurām noiet švakāk, tāpēc no tām dažām bagātajām pašvaldībām paņem mazliet naudu nost, un iedot tām, kurām varbūt nav tik labi, lai jūs varētu tās funkcijas se. Ar ko izdara Rēzekni? Rēzekni uzbūvēs pā. Te ir jautājums, kurā brīdī jūs likuma izlasījāt kaut ko tādu, ka jums tas būtu jādara. Un, viņš man, pat nav pabeigts tas spā centrs. Jā, nu man ir skrobi no tā viedokļa. Bet mēs cik cilvēki brauks uz Rēzekni dēļ spā? Nē, nu varbūt ir labi brauks uz Rēzekni, bet vienkārši Rīgai atņem kaut kādas 13-17% no mūsu ienākumiem. Mēs nevaram zintru ceļu saremontēt un tad to iedot daļu naudas tiem, kas grib uzbūvēt spā. Jo viņa viena no lielākiem saņēmējiem. Viņam pat ir vārds un uzvārds, kas grib uzbūvēt spā. Jā, bet zināt to vārdu uzvārdu, tā viņš no saskaņas ir, es nezinu, vai viņš vēl tagad. Aleksandrs Bartaševičs. Un tā ir tā saskaņas lieta, kas man viņos nepatīk, ja? Jo, piemēram, nu, viņi kādā nāk vēlēšanas, tad viņi izdomā kaut ko super populāru, izdara. Tad visi cilvēki vaigā priecīgies, novēlē pa viņiem. Un, nu, kas notiks ar to domas budžetu, nu, tā vairs nav mūsu darīšana. Nu, piemēram, es esmu priecīgs, ka Rīgas pensionāri un seniori var braukt bez maksas, bet nu, tas baigi dārgi, domāju, maksā. Un, tas ir diezgan dārgi. Un kas notiek, naudas jau vairāk no tā nepaliek, paliek mazāk, un nu, tad tu ņem nost, nezinu, ceļiem, ņem nost citam. Vai ne, nu, un tas ir tāds viņu tāds raksturīgais stils. Viņš sastāst tiem iedzīvotājiem, ka klau, es jums uzbūvēšu spā, visu pa viņu nobalso, bet beigās izrādās, ka nemaz to nevar atļauties. Tā kā, nu, tāda viņi ir. Un viņiem nav, man liekas, tāpēc jābūt politikā, jo tas nav forši. Forši būtu tomēr atbildīgi strādāt, ka tu dari kaut ko tādu, ka tu pēc tam notiec ar to galā, nevis ka netiec. Tev liekas, ka varam spēs kaut kādā veidā, nezinu, Bartaševiču nomainīt, jo iejaukšanās jau ir bijusi? Es nezinu, vai varam spēs vai nespēs, tu varam, man ir tā, ka tā, ka kaut ko dikti vajag, tad dikti viņi tādi jaudīgi ir. Tā ka kaut kas reāli aizdara, tad tur mazāk. Nu, Māris kopumā spiņģos ir tāda Čelsa krampa, tā ka, nu, cerams, jā. Evika Siliņa, mums ļoti ilgi nav bijusi sievieta ministru prezidents. Ko tu teiksim no Evikas sagaidi kā no valdības vadītājs? Nē, vispār es esmu par sievietēm politikā, teikšu godīgi, jo, manuprāt, sievietes ir atbildīgāks. Nu, man tā pieredze rāda, ka, nu, ka mums ar to čaļu paudz kaut kas bišķi tur aizgājuši šreijā. Varbūt es... Bišķi diezgan, es domāju. Jo, piemēram, manā kafēnē bijis tā, ka noplīst trubu izlietnēji. Tur čalis atver telefonu, neklē, ko darīt, kamēr dāmas uzraujiet, kā saka, bruņš, un to trubu pieliek apakaļ. Un varbūt, kad ir laiks politikā nākt vairāk sievietēm un dot viņām vairāk atbildības, jo mēs tie čaiši visu to pēc kaut kur neīstajā virzienā. Tāpēc mēs esam tur, kur mēs esam. Paldies, priekā, vecīt. Cik mums ir ilgā iedomsā? Zin kā, daudz cilvēku domā, tas starp citu ir ūdens atnesis speciāli, jā. Nevaram tagad ūdeni vienkārši iet? Mēs varam padzerties ūdeni un nākamo šopu. Labi, tu esi boss, bet... Cilvēki domā, ka mēs kaut ko feikojam, dzeram kaut kādu sulu. Mm. Jebkurš viesis, kas te ir atnācis, var pateikt, te viss pa īstam. Zini, es vakar bišķi pastījos vēl tevs rēdījums. Jūs, nu, pirms kurš? Tev, nu, kaut kāds 4-5. Man žāli ļoti. Bet jūs nedzērāt tik ātri, kā mēs tagad dzeram. Mēs dzērām tieši tikpat ātri, jo tā ir montāža vecīt. Mēs viņu tā kā sačopojam. Ā, viss ir fake. Hollywooda melo. Labi, šie tiešām ir īsti, es jums arī Ja nu kādam vēl bija šaubas priekā. Mūsu piektais dzēriens ir uzlējums Sandbērs ābolu saules lācis 40 grādi, divreiz destilēts, izturēts uz grauzdētām ozola skaidām un papildināts ar dedzinātu karameli un peldināts ābolos. Pēc Pāvilsona ģimenes receptes, vecvecāku mantojumu un tradīcijas apvienojot jaunā, elegantā garšā.
Speciāli, ja tu dari. Nē, nu, zin kā, ir kā ir, protams, bet mēs pušojam, zin kā, izspļauj zobus, piecelies, močī tālāk. Es arī neesmu sajūsmā par šito konkrēto, bet es domāju, ka tas rūda tavu raksturu. Padara stiprāku. Viss tiešām mans dēļ. Es tikai tevis dēļ pasties, cik mēs abi stipri esam šobrīd. Labi. Jā, labi. Okay. Es izstrēšu. Nav jau daudz vairāk palicis, vecīt. Es pat teiktu, ka mēs esam pāri pusē, bet tagad sāks tā... Es runāšu garāk. Tur ir tieši tā lieta. Daudziem cilvēkiem tā, ka viņi domā, kāpēc mēs pirmos šotus sasteidzam vienmēr? Tāpēc, ka sākot no ceturtā atverās, iekiko, un no ceturtā tev gribas pateikt, ko tu tiešām domā. Ir galvāts iemesls. Principā politiķiem patīk gari runāt, un... Tev to arī māc... Es tev neredzu kā politiķis, tev redzu kā zemes sargu. Nu, okei. Okay. Tu to parasti māci mēdīju treniņos, jo es ticu pie vārdu, nu tad nav cik var, jo nu, tā mēs cīnāmies pa ēteru. Bet nu, tajā pašā laikā, tā, kad tu neju uz rīta raidījumiem, nu tur neviens baigi tā ļurnā, tur neļauj. Bet mēs no rīta šo darītu vai prāc? Jā, nu, kāpēc ne? Un tad tu, nu, tad tu jādod tādu cīsas atbildes, es laikam viņš to formātu esmu sajauts, ka jārunā garāk. Varbūt, jā. Tu nevajag pat nerunāt garāk, tu runā perfekti, manuprāt, jā. Jo jebkurā gadījumā te tagad sāk aiziet tās tēmas, kur tev ir ko pateikt, tev ir kur izpausties, teiksim kas tā. Kas tās būs? Piemēram, daudz šokējošas lietas notiek, vai ne, valstī? Un pasaulē viena no šokējošākajām lietām pēdējā laikā ir jaunie sadales tīkla tarifi. Nē, bet for real, es nepateicu, ko nepareizi. Un viņi šokēja tik ļoti, ka iejaucās pat prezidents, tā kā dažu dienu laikā iejaucās prezidents Edgars Rinkēvičs, sakot, ka tie ir jāpārskata, tā kā tur bija tieši tik liels tas fuck-ups. Vai tu redzi jaunos tarifus kā pamats vai nepamatots, vai arī kas tieši tur ir noticis, viņi ir pārvērtējuši savu funkciju sabiedrībai? Pāļu bazars. Jā. Tas, ko es saku. Nē, nu labi, skaidrs, ka nevienai valsts kapitāla sabiedrībai nav jāstrādā ar zaudējumiem, nu un saprotu, kā sadāls, nu vai kas ir to ievies, viņi strādā iepriekšējos periodos zaudējumiem un tā nav jābūt. Bet tagad es parunāšu par to, ko es zinu, ja? Tur ir tā, ka kaut kur aizgājis bišķiņ šrejā ar tiem, kas tos tarības apstiprina. Man nekā vajadzēja zināt. Bet, jo... Mums bija tāda situācija, es neatceros, 20. vai 21. gadā, man liekas, ka 20. gadā. Nu, Rīgas siltums ir iepirts gāzi, tur viss izrēķinās, baigi labais tarifs. Un viņi atnāk uz domu, tur tarifs būs šāds, mēs tur ļoti labi, iedzīvotāji būs priecīgi, šī ziema būs laba. Un tad ir tā, ka 30% ražo Rīgas siltums no siltuma, un 70% mēs pērkam no Latvenergo, kuri pērk gāzi priekš tec 1, tec 2, ražo elektrību, un tad to siltumu, kas paliek pāri, mēs tad nopērkam, un labi, viņš šis labais krasts tad tiek kurinās no šīs gāzes. Un pēkšņi mums atnāk no vēstule, ka tas tarifs ir kaut kādiem 30% lielāks. Un tas SPRK, vai nekas ir... Tas tieši tas, ko es teicu! Jā, tieši. Un tad viņam saka, ko, nu kāds var būt? Nu, mēs kā mazies tur Rīgas siltums, kur ir nu, pērks, nu kā maz vēl gāzes, varam nopirkt pa vienu cenu, un tā kā atnāca Latvenergo tarifs, viņš kaut kur šitā augstāks ir. Viņi saka, nē, tur visi forši. Nu, viņi vienkārši nopirkuši dārgāk gāzi, un tāpēc ir augstāks tarifs. Viņi saka, okay, come on, Klau, tas ir normāli, forši. Viņiem bija jānopērk lētāk, nevis dārgāk, jo nu, viņi ir lielāk, viņiem lielāk atlaid. Nu, man liekas, ka to sabiesko to pakalpa regulēšanas komisija, man liekas, tā problēma ir tas, ka viņiem, nu, laikam, tas uzdevums ir vienkārši iet cauri Excelim un pateikt, jā, viņi tie tarifi ielikuši visu to, ko viņi drīkst. Un to, ko viņi nedrīkst, viņi tur nav ielikuši, bet, nu, kurš tad pasaka, bet, Klau, bet tas tarifs ir, nu, jūs esat izdarījuši slikti darbu, jūs esat nopirkuši kaut ko par dārgu. Nu, tas kaut kā ir pazudis, un šeit, man liekas, ir problēma, ja mēs runājam par tarifiem, jau tam kopējām labumam sabiedriskajam, par ko tu man šodien daudz, cik daudz es stāstīs, un, ko tad dari manā labā, būtu jābūt tādam, ka mums tā, ka būtu jācīnās par zemāko iespējamo, nevis par to, ka tur viss ir kārtībā ar Excel. Nu, par šo es uzskatu, ka domāju, arī premjers, Krišķiāns Kariņš, ka viņš vēl bija premjers, arī teica, ka tur nav kaut kas kārtība, es viņam pilnībā piekrīt. Tā jau visā, un otra problēma ir komunikācija, jo, nu, skaidrs, ja tu esi paņēmis to pieslēgumu vairāk nekā tev vajag, nu, tad doši vien tev par to ir jāmaksā, tas ir normāli. Nu, bet tad varbūt atsūt vēstu un pasaka, paklaut, nu,
padomā, tev to vajag. Ja tev vajag, tad nu labi, bet tu maksās vairāk. Ja nevajag, tad nu atsaka un tev to, tas rēķins būs ok. Un nevis tā, ka atsūta lielo rēķinu un tad viss ir panikā, kas tagad tikko notika. Tā ka, nu nemākam laikam šīs lietas līdz galam nokomunicēt. Tā laikam ir bišķi problēma. Bet nedzeram vēl. Mēs vēl parunāšu par to. Un par darbiem ir tā, nu labi. Man ir vēl šajā tēmā, bet tu pabeidz. Nē, man nav vēl daudz teikt, es negribu. Ok, turpinot enerģētikas jautājums, tuvojas mūsu visu vismīļākais gadu laiks, ziema, urā, un papildus tam, ka daudz cilvēki būs, teiksim tā, spiesti sēdēt tumsā no elektrības, sanāks arī sēdēt augstumā, jo siltuma enerģija gan var arī paliks diez ko dārgāka. Nu, ievērojami dārgāk nekā pagājušajā gadā, jo tā ir sniega bumba, kas veļās vienkārši visu to enerģiju. Kā tev liekas, kādiem ir jābūt valsts atbalsta mehānismiem un vai viņiem vispār jābūt? Varš. Jā, labi. Tas ir Pāļa Bazars, dāmas un kungi. Jā, labi, man ir viena laba ziņa un viena slikta. Sākšu labojot. Šoreiz es noteikšu balīt. Tā labā ziņa ir tāda, ka būs divreiz labāk nekā pagājušajā gadā. Jā, pagājušajā gadā. Vai ne? Aplaudēsim. Jo, ja pagājušajā gadā, nu es par Rīgas, teiksim, tur tarifiem runāju, ja pagājušajā gadā tas tarifs bija kaut kur 183 eiro, šogad mēs vēl diezgan droši varam pateikt, ka nebūs lielāks par 90. Varbūt pat mazāks, ja viss izdosies labi. Tā ka būs divreiz vieglāk. Tā sliktā ziņa ir tāda, ka tas lētā tarifu laiks, nu kāds tas bija vēl, nezinu, 18. 17. Gadā, nu tas ir beidzies uz neatgriešanos, es tā domāju. Jo, nu, es nezinu, kurš ir gatavs šobrīd nopirkt no Krievijas kaut ko, lētos kaut kas energoris. Baltkrievija gan jau vienīgais. Baltkrievija, jā, un Koreja tā tālāk, Ziemeļkoreja un Ķīna, bet, nu, mēs došu vien, ka ne, un tas ir pareizi, jo mums negribas dot, vai ne, viņiem naudu, lai viņi no tā pirkt ieroči un šaut Ukraiņus. Tāpēc no šī viedokļa jāsaka, ka nu, tas ir, tā ir cena, ko mēs pilnīgi katrs no savas kabatas maksājam par šo karu, par to, ka, par to lai Krievijai nebūtu naudas, ko likt vairāk savā militārajā mašīnā un nogalināt nevainīgs cilvēks Ukrainā. Tā kā es esmu gatavs maksāt šo augstāko cenu vismaz. Un tad te ir divi jautājumi, nu, ko darīt ar tiem cilvēkiem, kas nevar samaksāt. Šeit man liekas, ka instrumenti ir tomēr izstrādāti un pienaumu šoziem, nu pagājušajiem sanāk, nāca daudz cilvēku ar lūgumu, nu palīdziet man, tur mēs deram ļoti vienkārši īstenībā, tur ir, tu parādi visu, kādas tev ir izmaksas, ja tur paliek maza summa pāri, mazāk nekā kas ir noteikts, tad mēs dodām vienkārši pabalstu, vienkārši, nu lai palīdzētu samaksāt. Un tie baigi svarīgi latviešiem to lepnumu norīt. Tas nav nekas slikts, ka tā notiek, ka to vienkārši kaut kāds mēnešus nevar samaksāt. Tās ir tavas, kā pilsoņa tiesības, nāk pie savas pašvaldības, tas savas valsts teikt, nāciet man talkā, ne jau es esmu vainīgs par to, ka kaut kur ir sācies karš, ne jau es esmu vainīgs, ka... Bet varbūt landlordiem tad arī jābūt bišķiņ tā kā pieļa, nu, tā kā pielaidīgākiem. Nu, ķipā, kad skaties, īri jau iet tieši kopā tik ļoti ar komunālajiem maksājumiem. Jo tie jau maksāja, kurā gadījumā lielākoties cilvēki īrē dzīvokļus. Nu jā, bet tur, nu, tur zin kā, ir arī robeža, to, kur mēs drīkstam iet. Es esmu pret to, ka mēs vēl sāktu privātu uzņēmēju vai privātu uzņēmēju. Nē, nekādā gadījumā. Iekšā. Es domāju, ka tirgus to jautājumu regulē kaut kādā mērā pats attiecībā pa īri, bet nu, vienkārši ir jāpalīdz tiem, kas nevar samaksāt rēķinus. Tas ir pats svarīgākais, ko es gribu pateikt attiecībā par šo. Un es ceru, ka šodien būs vieglāk, dēļ tā, ka būs divreiz labāk. Bet nu, kopā un skaidrs, tā situācija nav viegla tajā mūsu reģionā, jo mums ir, nu mums jau nav pašiem ne gāzes, ne nafts, nekas, mums ir reāli, mēs visu laiku atrīd no kaut kādiem tur citiem, kā tās cenas ir. Un, piemēram, man bija interesanti saruna, man ir tās labs draugs ir Oslo mērs. Ar Oslo? Oslo. Oslo, ne. Oslo mērs, un nu, viņi jūtās bieži vainīgi, jo tāpēc, ka Oslo piedara trīs hidroelektrostacijas, kas ražo elektrību. Tā, kad es viņu satiku, bija pusgads palicis pēc, nu, no kopš Ukrainas kāru, viņš saka, nu, zina, viņš jūtos vainīgs, un viņi nopelnīšu kaut 350 miljonu kronas, ir tā, ka elektrības cena uzgāja augšā. Un tad ir forši, ka, tiksim, kāpēc man patīk ļoti nu, Norvēģi, ka viņi jūtās atbildīgi, ka, okay, mēs uz šobrīd esam tie, kas ir mazliet nopelnījuši no kara, un viņi dod šo naudu apakaļ, viņi palīdz gan Ukrainas atjaunošanai, gan tā, un tā tālāk. Un tad ir, man liekas, svarīgi, ka pirkt šo enerģiju no tiem, kas ir, nu, tāda atbildīga.
nu, kas saprot, ka nu, jā, tas, ka ir augsts cenas, tas ir tirgus, faini, viss kārtībā, bet tad, no kā mēs nopelnam, mēs esam, mums jārūpies par kopiju labo, mēs kaut ko atdodam arī apakaļ. Nu, nebūtu tik, arī mums kaut ko var neatdot, tāpēc mēs arī diezgan daudz maksājam. Aizgāju tālu, sēdus. Aizgāju tālu, diezgan. Jūs sapratāt, vai ne? Jā. Jā, okay. Es varēju ilgāk runāt. Tu vari ilgāk, tev vēl ko piebilst? Nē, labi, ir. Priekā, visi ierojam. Mūsu sastais dzēriens ir rums Ron Espero Caribbean Orange 40 grādi. Šis ir perfekts maisījums ar izsmalcinātiem 7 līdz 12 gadus veciem Dominikānas rumiem, kas izturēti pēc Solera metodas. Beigu fāzē rumam pievieno apelsīnu mīzu, lielisks rums ar dabīgu apelsīnu garšu. Jūs vispār dzerat vai mēs vienīgie dzeram? Kā jums tur ir? Ok, es redzu glāzes augšā. Baigā rindi ir, hell yeah, ir iemesls. Kā ir iemesls. Labi. Labi, varis tev uzdot ar pāris jautājumus? Pāris vai vienu? Tu man teikti nostāvi. Iet uz rezervistu mācību un... Uz rezervistu mācību? Jā, kļūt par karavīru. Ja godīgi, vienīgais mans iemesls, kāpēc es gaidu rezervistu mācību, bija tas, kas notika 23. Vai ne, es pareizi saku, 23. Februārī ar Krievijas pilnā mēroga iebrukumu Ukrainā. Tā kā jūs lūdzu nepārproti, nedomājat, mēs neesam kaut kāda aizsardzības ministrijas ielikņi, kas jums mēģina iezumbēt to visu. Bet tiešām tas bija tas galvenais iemesls, jo, ķipa, nu, come on, tev ir divi varianti. Skaties, tev kāds iesit pa seju uz ielas, ko darīs? Tu nokritīs un lūdzu aplaupiet mani vai cīnīsies pretīm. Un es domāju, ka tas tieši tas pats gadījums... Jā. Ar Latviju. Nē, es gribēju vienkārši tev pateikt arī klātienē, jūs to rakstījāt arī Instagramā, es baigi lapojos. Mēs tur satikāmies arī 11. novembra Krastmalas pasākumā. Jā, mēs par to parunājam. Paldies, vecīgi. Aplaus viņam par reizi. Paldies. Un varbūt pareklamējam tomēr to kā iespēju. Jā, pareklamējam to kā iespēju, bet zin kā, tas, kas man liekas interesanti, pirms tam bija tas milzīgais kipiš, oj, šobrīd ir brīvprātīgā milta, redz, ir brīvprātīgā militārā iestāšanās tajā dienestā, jo, ķipā, nevarēju uzreiz uztaisīt obligāto. Okay. Bet ar to nav absolūti nekādas problēmas, jo visu laiku tie cipari nokomplektēti. Mums visu laiku ir 250 plus jaunieši, kas nāk brīvprātīgi iesteikties armijā, profesionālajā. Tā kā tā cīņa par to, vai tam jābūt obligātam vai brīvprātīgam, tā bija pilnīgi lieka. Šobrīd tā izskatās. Es varbūt nedaudz paprovocējuši publiku šajā jautājumā, jo vienkārši jūs priekšās ir obligāti, ja balsts esat dienas atbalstītājs. Jo mēs bišķi runājam par to, ka ir problēma nedaudz ar vīriešu paudzi. Es tiešām tā uzskatu. Un, manuprāt, tā problēma... Mēs kļupiki esam, jā. Nē, tā ir. Tāpēc negribētu piekrist, bet tā problēma ir... Nē, tavu paudzi jau nē, bet konkrēti manu un citus. Jā, tam, kam es piekrītu šim džentelmenim, ir tas, ka ir baigi svarīgi iziet kaut kādu iniciatīvas procesu un iziet kaut kā no savas komforta zonas, lai tā kā parādītu, ka tu vari. Nezinu, iegūtu pašapziņu, ka tu spēji un tā tālāk. Un šajā ziņā man liekas, ka valsts obligātais, nu, šausmīgi, valsts dienesti ir brīnišķīga iespēja vīrietim šo iniciācijas procesu iziet. Un, nopelnīt savu namēju gredzenu. Un tas, ka viena pauze to nav izdarījusi, es uzskatu, ka tā ir problēma. Ne ar visiem, jo tāpēc, ka ir cilvēki, kas nodarbojas ar sportu, kas īsmā iet cauri grūtākām lietām, nu, nevajag vispārnāt, kā saka. Bet visā citādi es uzskatu, ka mūsu sabiedrībai, mūsu vīriešiem un mūsu sievietēm, kuras arī paldies par to, ka jūs arī iestājaties šajā dienestā, kopumā tas nāk tikai pa labu. Es atceros, ka tagad es atnāstu no mūsu pirmās nomēdes pamata apmācības zem saviem, ja tā divas nedēļas ir. Mums jau teica, ka pilnīgi cits cilvēks mājās atnācis ir. Kārtīgi, sakopts. Pēkšņi, jā, redz, ka nomēdes papīrši, viņš paceļ vienas uz miskasti. Pēkšņi, redz, netīvas traukas, nomazgā. Es teiktu, ka, plau, tu negribētu vēl uz kādu nomēdu aizbraukt. Viss notiek uz labo pusi. Tā kā kopumā, man liekas, ka šī ir viena lieta, kas viss tiešām mums ir vajadzīga. Absolūti, īpaši jaunajai paaudzei. Tā kā, lūdzu, ja jūs esat ar līdzīgu vietu... Dažiem jau liekas, ka es tev sūtīšu zemes. Džeks tik skāpa ģīmi, bet nē, viss kārtībā. Lūdzu,
Mēs tā personīgi uzskatām, mēs tiešām svēti ticam tai Latvijas kaut kādai. Mēs ticam gan Latvijas armijai, gan NATO kopējai ietekmei tam, kas ir šeit. Un mēs ļoti, ļoti, skatieties, igauņi un lietuvieši mums ir, nemelosim, viņi gadiem priekšā. Gadiem priekšā. Un tajā pašā laikā gan igauņiem, gan lietuviešiem ir obligātais militārais dienests vai vismaz kaut kāda veida, tā veida transformācija. So. Kas ir interesanti? Un Klaus, jo varbūt mēs varētu vienoties par vienu lietu. Man šis narratīvs nepārāk patīk, jo tagad tu atbalsti uz Lietuvu un Igauniju. Viņi saka, jā, jūs uz tādu maleču esat. Tā nav ievies? Nē, ne jau pa obligāto militāro dienestu, ne pa valsts aizsardzību, bet pa to, ka jūs esat mums priekšā. Kā jūs darat to, jūs darat? Kā tieši? Ja, piemēram. Ko mēs darām? Alkoholu? Redzi, šis ir nav pareizi, kur mēs ejam. Piemēram, Igauņi saka, mēs atbalstam uz Rīgums ir daudz vairāk velosipēdu. Tas ir fakts. Mēs esam savu velo infrastruktūru nu, daudz labāk izveidojuši, jau daudz vairāk nekā viņi. Igauņiem jau tā skandināla domāšana. Paklāpēc, jā, bet ir baigi svarīgi beigt šito pelnu bēšanu sev uz galvas, ka mēs jau te visi mums ir priekšā, mēs jau te neko nevaram. Mēs daudz, kur viņi ir priekšā, daudz, kur mēs viņiem esam priekšā, daudz, ko viņi var, daudz, ko savukārt viņi nevar šajās lietās. Un es pazīstu, nu, vienkārši man ir nu, uzņēmumā filiāls gan Lietuvā, gan Igaunijā. Un tā kā viņiem runā, viņi tādu pašā skaudību šeit skatās uz mūsu lietām. Man liekas, ka mums bišķiņ pašapziņas problēmas ir, un no šī jātiek ir vaļā. Un kamēr mēs sev visu laiku kodējam, jā, mums nevaram, mums citu priekšā ir, tikmēr mēs nu, reāli sevi kodējam. Es neesmu par šitiem visiem, es tas un tas, vai ne? Kur sevi kaut kā manifestēt, bet tas, ka nevajag arī visu laiku runāt par to, ka visi tie slikti arī ir tikpat svarīgi. Jo, nu, come on, aizbraucam uz, nezinu, Skans reģionu, tur bija, kas tur bija pirms 15 gadiem, nekā tur nebija. Skans reģionu, no... Tur tagad ir mājas, tur viss būvējās un ceļās, un ir ļoti daudz veiksmes tās, tur ir Latvija tikai mūsu problēma ir tā, ka mēs nemākam šos veiksmes stāstus pietiekam pārliecinoši izstāstīt. Un sodīgs mārketings. Jā, nu redz, un tāpēc, kāpēc man tie komandējumi patīk tik ļoti, vai ne? Man vismaz viņi ir viedās. Un mana ģimene to neļaus samlot. Es tiešām braucu ar komandēju, uz komandējumu tikai tad, kad nu nav citu variantu. Bet ir jābrauc, jo tāpēc, ka tas, ko lietuvieši superīgi dara, viņi visur tur ir, viņi stāsta, cik mēs esam forši. Networking. Pirmā es minēšu, ka viņam piemēram Kauņa. Pilsēta Kauņa. Viņi brauc un stāsta, kā viņiem ir superīgi starptautiskā lidos. Nu kādi viņiem ir lidos? Ne, viņiem ir. Es burtiski aizvakar braucu cauri Kauņai. Wow! Tur spilvi tad ir tādi pat lidos. Bet redz, viņi brauc un stāsta un kā saka, neļausim patiesībai bojāt vai ne labu stāstu. Kad mēs tur, nu jā, mums arī lidos. Un ir jābrauc, ir jāstāst, mums ir tiešām daudz ko stāstīt, un es sev tajā pesimistu klubiņā nekad neredzu un neredzēšu. Bet tev nelies, ka mēs vienkārši kā latvieši, kāpēc mēs esam tik pesimistiski, ka mums ir no visām šitajām te... Tad bija zviedri, tad bija vācieši, kruši mums tas gēns, ķipa kaut kāds taisnā mugurkaula gēns, ir bišķiņ iznīcināts, un tāpēc mēs mazliet zemāk par sevi domājam, nekā mums vajadzētu domāt. Nu, tas ir tāds mīts, kas ir radījis par to visiem tiem verdzīgiem. Toši domāju, tas mīts, nu, jā, tā nedomāju. Kad tad, ka mīts? Nu jā, ir izņēmumi, protams. Ei, Klau, tu šobrīd... Jā, man ir jautājums, sorry. Ar vienkārši grūtīgi optimistu. Jā, sorry. Vienkārši. Tu esi glāze ir puspilna, liekas. Jā, jā, es esmu jā. Jā. Sorry, tā, tas jautājums, ko es tev gribēju jautāt. Jau pirms Covid un Covid laikā, kā arī pēc Covid, Latvijas restorānu biedrība vairāk kārt ir lūgus PVN samazināšanu ēdināšanas nozarei. Un, teiksim, tu kā arī kafejnītes īpašnieks uzturēt ēdināšanas uzņēmumu Latvijā, kas nav kebabnīca, teiksim, ir neticami sarežģīti, neticami dārgi. Un... cenas ir palikušas nereālas, teiksim, lai apmeklētu restorānu. Jūs agrāk varējāt aiziet uz restorānu, un, nu, moška 20 līdz 25, jums tagad jārēķinās ar 40 līdz 45 eiro, lai aiziet uz fucking restorānu. Un jūs pat nedabonat vīna pudeli. Vīna pudeli pat nav iekļauti jau 40 līdz 45 eiro. Kā tev šķiet, kāpēc valdība nevar vai negrib samazināt PVN ēdināšanas nozarē? Nu, šī gan būtu grēksūds. Tu esi panācis to, ko tu gribēji.
Alkohols, baby. Jā. Sociālais lubrikants, tā jā, es to sauc. Nē, nu zikā, tikai miroņi un idioti nemaina savus domas, un es šajā jautājumā pirms savus domas esmu mainījis. Jo, nu, kurā 18. Gadā, kad mums tur par to spriedām, es teicu, okay, labi, tas ir biznes, bizness ir tāds, ka noteikumi visiem ir zināmi, vai tu spēji to izdarīt, ja nespēji, nu, tad varbūt tev nav jābūt šajā biznesā. Nu, tā bija mana pārliecība. Šobrīd man tādas pārliecības vairs nav, un es jau pamatošu, kāpēc. Tur ir divi galveni iemesli. Pirmais iemesls tāds ir, ka ir šis tas gadījies par šiem gadiem, un ir gadījies ļoti smagā pandēmija. Kas kaut kā sanāca netīšām, ne mums tā jā, pandēmija. Jā, šī lieta mums iemācījis ir vienu lietu, ka darbu var izdarīt arī neizejot no mājas. Un tā ir problēma, jo mēs jau tagad redzam uz Rīgas ielām mazāk cilvēku. Tas nav tāpēc, ka visi ir aizbēguši no Rīgas, ne, tā kā mēs rīkojam svēkus un tā tālāk, viņi te ir tik daudz, ka nav kur apgriezties. Tā problēma ir tā, ka vienkārši viņi strādā no mājām, jo kopumā pa visu Rīgas teritoriju 37,2% strādā ar kompjūteru ikdienā, no datoru. Tas nozīmē, ka, ja tu strādā datoru, tu vari to darbu darīt no mājām. Rīgas centrā ir vēl sliktāk, tur ir pār par 40%, kas strādā ar datoru. Un, sap citu, tieši valsts iestādes un arī pašvaldības vairāk rēko, viņus vairāk strādā no mājām, privātie vēl tad, ka mazāk. Un kas notiek? Viņi vairs vienkārši, viņiem nav motivācija, bet ies no iet no mājas vairāk. Viņi var strādāt no tavām, nezinu, pierīgas mājām vai vēl kaut kur, un viņi nav uz ielām. Un līdz ar to viņu vienkārši nav arī vajadzības iet uz kafēnīcām ēst un tā tālāk un tā tālāk. Tā ir viena problēma, un tā ir realitāte. Un tā otra realitāte, ko mēs varbūt maz runājam, bet kas ir realitāte, un es ļoti gribētu, lai kādreiz uzaicinātu šeit Bolts pārstāvis, un lai viņi izstāsta, cik viņiem ir piegādes gadā. Es zinu, kāda viņa komisija gadā, tas tā kā nu, cilvēku izģērbšana, tas nereāli. Nu, tas jūs zināt, kā jums liekas, cik ir, labi, man tāpat ar viņiem nav nekāda brandi, un gan jau nebūs arī pēc šī raidījuma, bet... Volts un Bolt Food, viņi kešo no kafejnīcas 30% komisiju. Jā, nu es to varu... Jums liekas normāli? Nē. Un tie kam pa piegādu samaksā? Jā, un tu vēl uzmaksā pa virsu pa piegādu. Nu labi, bet ir kā ir. Nu, viņi vienalga cilvēkiem patīk pasūtīt iediem mājās, bet pēc maniem aprēķiniem tās piegādes mājās varētu būt ap 4 miljonu gadā. Nu, ja es, man nav taisnība, lūdzu nāciet un stāciet, cik ir patiesībā. Bet ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka cilvēks strādā no mājām, viņam vēl atvedīja dienu no mājām, un mēs jau lēnām pietuvājamies tam, ko mēs redzam filmās, nu, ka tie cilvēki tiešām var vispār pazaudēt kaut kādas sociālās prasmes, ka vienkārši neiet no mājas, arī visu var mājās dabūt. Wall-E tās scenārijas sāks. Jā, precīzi. Un tāpēc no šī viedokļa es šobrīd atzīstos visiem, kur šo dzird. Manuprāt, nav citu variantu, kā PVN tiešām ēdināšanas nozarei samazināt. Tas ir, es uzskatu, vienīgais veids, kā šī nozare var izdzīvot, ja labāks veids nāciet ar savu citu priekšlikumu. Un tas ir svarīgi ne tikai, lai tā nozara vai nezinu, kāds uzņēmums nebankrotē, bet tāpēc, ka, manuprāt, tas jau sāk ļoti super svarīgi sabiedrībai. Jo, ja mēs, nu, mēs jau neejam uz kafēnīcu vai uz restorānu, tur paēst tikai vai, nezinu, iedzert vīnu, mēs jau ejam, nu, lai satiktos ar draugiem vai, nezinu, varbūt nosvinēt savu kāzu jubileju. Nu, tas ir rituāls. Nu, jā, nu, ir atšķirība, vai tu to dari mājās vai tu to dari publiski ar draugiem un tā tālāk. Nu, mums ir jāsaglabā ar kaut kādu, nezinu, cilvēcīgas tradīcijas, kas mums ir, nu, un pie kam šobrīd jau Nu, mēs atbraucam uz Viļņu, Viļņā objektīvi ir mazāk vieta, kur rakstīts izīrē, tiksim, tur vecpilsētā un tā tālāk. Viņi pēdus. Nu, viņi samazināja PVN un viņi uzskata, ka tas ir bijis veiksmīgs. Nu, varbūt bišķiņ paskatāmies arī ārpus tā sava rāmi, kur mēs esam ielkoši. Nu, kāpēc ir tā, ka citi to izdarīja? Pie kā viņi to izdarīja uz pandēmijas laiku, tikai viņi arī to nemazināja. Nu, un pēc tam, ka beidzās, visi viņi saglabāja, uzskatot, ka tā ir laba lieta esam. Nu, tā kā es laikam šoreiz, un tas, es to nesaku tāpēc, ka man pašam arī es esmu līdzība šajās ēdināšanas biznesam, es tiešām esmu noraizējies par to, nu, kāda izskatīsies Rīga, ja nebūs šo kafēnīcu un restorānu, nu, diezgan garlēcīgi. Būsim godīgi. Būsim godīgi. Jā, tāpēc tas ir tā vērts, lai to glābt. Te ir rezgājis īstais pāļu bazars, dāmas un kūgu, varam uztaisīt aplausus. Priekā. Priekā. Par Rīgu. Mūsu septītais dzēriens ir Remedy Spiced rums 41,5 grādi. Elegants un lieliski līdzsvarots rums ar viegli pikantām garšas niansēm. Aromātā jūtami garšu augu, apelsīnu mīzes, krēmīgas vaniļas un karameļu akcenti. Bo!
finiša taisni, vecīt, mums vēl divi jāizcīna cauri, un tad jau viss. Man tev vēl viens jautājums ir. Bļin, kas notika? Kāpēc man prasīja, kas man garšo, ja tu tieši to neliki šeit uz galvu? Es tev, man tev bija jāatbūna kaut kādā veidā uz šī. Ne. Nē, es tev prasīju, kas tev, es saprotu, ka tev garšo meskals. Jā. Tev tekila? Jā, arī. Tekila, man negaršo tekila, man negaršo meskals. Domāju tikai par sevi pagal, jā. Es nedomāju tikai par sevi, es centos atrast zelta vidusceļu, re, kur ir brūnie, re, kur ir baltie, viss notiek, vai ne? Okay. Es tev vēl nemocēju. Beidzam. Jo Latvijā ir augstākā inflācija Eiropas Savienībā. Mums ir, nē. Nē, bet tā fucking ir. Ko slēptā kamerta, jā, vispēr, jā. Mums ir Austruma Eiropas algas, bet Somijas cenas. Jau tā kā praktiski. Tev liekas, ka tā nav taisnība? Vecīt, tu neesi clearly bijis sen Rimi. Ok, protams, ka karš ir milzīgs faktors, bet tev neliekas, ka šobrīd mēs inflācijas dēļ maksājam par to, kas tika, teiksim, Covid ērā darīts, ka ķip dalīja tik fucking naudu uz visām pusēm un Covid laikā tika ierobežot biznesu tik ļoti, ka viņiem vienkārši dod naudu un šobrīd mēs maksājam par to ar inflāciju. Nu, nē, laikam tas nav galvenais iemesls. Iemesli ir divi. Pirmais ir tas, ka nu, Eiropas Savienība saprata, ka pandēmijas dēļ ekonomika iet uz leju un tad, diemžēl, tā spirāli, ja viss ir slikti. Bet tas dēļ naudas printēšanas, ne? Jā. Un tad viņi saprata, ka nu, tas variants, lai to ekonomiku akal uzbūstot uz augšu, ir jāgrūž nauda ekonomika, to viņi arī izdarīja, un tāpēc mums ir Austrum maģistrāli ne, bet mums ir citi projekti, ko mēs dēļ tā darām. Tā kas kā... ir citi projekti? Nu, piemēram, tur metro buss tiek būvēts un arī tāds... Kas ir metro buss? Metro buss ir metro, kurš brauc kā autobus. Nice. Vai ne? Nu, lūk, un tas viss ir vienkārši liek nauda ekonomikā ar domu, lai to spirāli atkal dabūtu uz augšu. Tas ir viens iemesls, kāpēc ir, un otrs ir, protams, tas, ka ir diezgan augstas energo cenas. Un skaidrs, ka tev ir ražojot produktus, tev jāņem vērā, ka pašizmaksas super iet uz augšu. Tā nelaime ir tā, ka nav, lai ko ir kāds teikt, nav efektīva veida, kā cīnīties pret inflāciju. Nu, labi, tās procenta likmes, ko ceļināt bankas, ir kā ir atzīta metode, man liekas, ka viņi tikai vienkārši mūsu dzīves... Eiribors, piemēram. Jā, padara super dārgas, un, bet, nu, ko var kā darīt? Nu, var, pirmkārt, ir jāatbalsta tiem, kuriem iet slikti, kam ir grūti, tas ir sociālais pakalpojums, un jāatbalsta eksportējuši uzņēmumu, kuri nes naudu valsts iekšā. Nu, bet, zināt, tā problēma, es to padēšu tā, to visu lietu, tas... Tās problēmas ir bijušas un būs. Es varu tā garantēt. Inflācija ir tajā, satricinājumi būs, ekonomika mums ir maza. Man viens diplomāts amerikāņi pateica labu tādu frāzi. Viņš teica, you Latvians are good on problem solving, but not on the management. Šeit jau došiem tagad parādījās ierakstā, vai ne tulkojam? Jā, mēs esam uzlikuši subtitrus šeit ierakstā. Tad jūs, latvieši, esat super jaudīgi uz problēmu risināšanu, bet ne par tādu... plānveida management, un tur es viņam piekrītu. Mēs zinām, ka bēgļu problēma visā pasaulē ir problēma. Mēs viņu ignorējam, es tajā laikā biju deputāts Saimā, došības komitejā, mēs komisijā jautājām, nu, kā mēs tiksim, tur risināsim jautājumu piekšu daudz bēgļu, kāpēc, lai bēgļu šeit braukt, te ir augsts, te ir maz augsts, no tā mums tā nav problēma. Nu, labi, un tur... Un tad pēkšņi notiek tas, kas notiek, Krievija uzstājas pilnu mēru uzbrukumu netaisnīgu Ukrainai, un tad šādi šeit brauc cilvēki, pēkšņi mēs saprotam, ka tā ir problēma. Un tad Rīga nedēļas laikā uzstājas bēgļu centru vienu, pēc divām nedēļām otru, un viss pasauli aplaudē, Rīga ir maigai maleši, kā jūs kaut ko tādas pār dabūjāt gatavu, bet tā jau nav laba politika. Laba politika ir, nu tā kā plānveida domā, ka, ja būs nepatikšanas, kā mēs ar to tiksim galā, varbūt mums jau šodien kaut ko vajadzās sākt darīt, lai to... Nu, tas ir tas, kas, man liekas, kas mums pamatīgi klibo pie visu manu optimismu par to, ka šo mūsu valsti ir viss kārtībā un kopumā es esmu pro valdības un tā tālāk. Tas ir tas, kas ir jāuzlabo. Ja tu man tā jautā, kas ir jāuzlabo. Tu esi atbildējis. Tu jautāji par inflāciju, es jau aizgāju tiekšu. Tā ir atbildes man jautājumi, paldies. Jā, lūdzu. Priekā. Un šis būs... Pirms pēdējais, finiša taisnē. Mēs varam aplausus finiša taisnē, lūdzu. Tikai gribēju pateikt vienu lietu.
Pirms viņš iedrīkš paņēma ūdeni, tātad... Kas tas jā. Ir? Būtu pastāsts, jā. Tas ir rakī, Jenī rakī, Turcija, parasti ir slaveni. Jūs zini, kas ir anīs liķiers? Jā. Ir karoča lakrica. Lakrica ir tāda ļoti sāļa, rūktsāļa konfekta melna. Viņai jocīgi garš, jā. Bet rakīs ir, teiksim tā, viņas liķiers, viņas kanģa. Okay. Jā, tā es to rakstotu. Un kas ar viņu notiek, ka pieliek ūdeni klāt? Paliek balta. Vuuu! Bārmens, Mārtiņš Staķis! Tā citmā pirmā profesija tiešām ir bārmens. Ko tu stāsti? Nopiem? Jā, tas ir, kā es atbraucu uz Rīgu. Es ceru, ka kukur visus. Nē, ieroju un pastāsti, kā tu atbrauc uz Rīgu, ar kuru autobusu. Mūsu astotais dzēriens ir degvīns Jenī rakī 45 grādi, tradicionāls turku dzēriens. Tā unikālo garšu un aromātu bagātību nodrošina 20 dažādu vīnogu šķirnes un zaļās anīsa sēklas. Vitā. Vitās gadījumā. Es ļoti gribēju uz Rīgu. Man daži pārmet. Kāpēc? Daži pārmet, ka tu neesi rīdzinieks. Es saku, ej. Es esmu vairāk nekā jūs rīdzinieks, jo es Rīgu izvēlējos, kamēr jūs vienkārši piedzimāt. Un es dzīvoju mazā pagastā, Tumas pagastā, un man pilsēta, Dienīs pilsēta ir Tukums. Un es mīlu šo pilsētu, man pagat visi kārtībā, bet, nu, ziniet, tur varētu, nezinu, NASA centru uzbūvēt. Es vienalga, laikam būtu aizbēdus Rīga, man tik gribējās arī Rīgu. Man žāli ļoti. Nē, es esmu ļoti priecīgs par šo izvēli, nekad neesmu nožēlojis, es esmu šobrīd lepni sev sauc par rīdzinieku. Un man bija čomi, kuri bija izgājuši tādu bārmeņu skolu, un es izdomāju, ka tā eksis strateģija varētu būt tāda, ka es varētu iet uz to bārmeņu kursiem, jo toreiz bārmeņi bija tie. Absolūti tā kā baristas pēc gadiem. Mēs runājam par gadiem, 90. Gadu, jo es esmu pieteikami vecs, 97. Gadu. Jā, bārmeņi un reketnieki. Vecīt, kamo man bija 6 gadi tajā laikā. Senči Ziepniekkalnā lika restas uz dzīvokļa durviem tajā laikā. Tā bija krudākai kursi, bija viesnīcā bijušais turists. Tagad, man liekas, Maritīms saucās, ka bija tāds Svetlāns, kur bija apcijās bārmeņu kursi, kuros es iestājos. Ap citu, man vecāku pārdeva man flautu, lai es varētu... Spēlēju flautu? Jā, tāpēc man nedrīkst izpa lūpām. Un vecāku pārdeva flautu, lai es varētu tajos kursos būt. Un man tā karjera bija izbīdomājis, ka es būšu bārmens. Un tad tur viss aizgāja kaut kā savādāk, bet man pirmā profesija ir bārmens, un es esmu kāds pāris gads ir nostādājis Tukumā klubā Grants. Es biju Tukumā. Jā, diemžēl. Esmu bijis, es zinu, te kā huligans, tur ir tāda grupa, te kā Morfijs, repa tāda komūna, varētu teikt, bet Tukums, jā, tā ir varoņa pilsēta, 3101. Manā zona. Laikā bija citas grupas, jo manas kopienam atradās rajonā, kur bija ļoti daudz romi dzīvoja. Čigāns saka. Nu, tu saki tā, es saku tā, vai ne? Un tur bija tāda grupa Atlanta, es drīkst padziedāt višņi arī. Lūdzu, tas būtu pat vēlams! Tā. Un bija tāds konkurss cies manai paundzē. Jā. Atradās daži mani, un daži manā vecumā šeit. Un viņš šajā konkursa uzvarēja, un tikai zinu, viņi nedabūja naudas balu, bet viņi nebūja teikrakstu kā balu. Un tā, un viņi dziedāja pārstarā dziesmas, ko viņi bija dzirdējuši, slavēts ārziem dziesmas, un tad viņi viņus paši pārtulkoja savā lielā piram. ASV, baida mūzikas kā in the sky, IPC, un tā dziesmas. Tad vienreiz mēs laikā strādāju par apskaņotāju viņiem, jo es, nu, tur man tur distance spēlējam vēl kaut ko. Un es Aivaram Zoltam saku, tu nebūtu gatavs savu dziesmu uzrakstīt. Un tad viņš vienreiz saka, man ir uzrakstīt savu dziesmu. Mums bija Aivars bija grupas Atlāna solis, un tad dziesma bija tāda. Lietus un vēģi pār ziliem skrien, nav man ne draugu, ne māju. Zini, man dzīvē ir zaudēts daudz, tomēr vēl kaut ko es gaidu. Ģitīs lapas no kokiem, malā stāvēšu es. Saki, vai tas esmu es? Tā kungs! Tagad tā ir brīnišķīga pilsēta. Bet davai pārdājam pa priecīgākām lietām. Piemēram, Prigožina avio katastrofa lidmašīnas. Jā. Ja nebūtu pēdējais trunks, es teiktu par šo iedzeram, lai viņam smagas smiltis.
Bet nedarām vēl. Vēl nē, jo nesam finiši taisnē. Kaut arī Krievijas aviācijas pārvalde apstiprina Prigožina nāvi. Cik ļoti mēs varam ticēt Krievijas vai ne avio kaut kādām visām šitām institūcijām? Tev šķiet, ka viņš patiešām miris, vai arī viņš kaut kur ir uztaisījis blackface un Āfrikā mēģina kā aizsardzības ministrs Nižērijā kaut kur iepīrēties? Ai, nu zini, es esmu diezgan imūns pēc dažādām sadzvērstības teorijām no tā viedokļa, vienkārši tā viegli. Oj, man būs viena, ko tev piedāvāt pēc tam, jā. Man ir viena, ko piedāvāt. Šodien tā lidmašīna otra, kuri kā nenotrieci, kā braukus ir uz Azerbaidžānu un tā tālāk, bet es gribu dzīvot ar domu, ka viņš ir miris un tā viņam vajag. Jo viņš nogalinājis daudz nevainīgas bērns, izdarīt daudz ciešanu un tādiem cilvēkiem jāc viņam sots. Un man vienmēr ir patikuši filmas, tāpēc man tiksim patīk tur Tarantino un citi, kā un tie sliktie dabūmas sodi. Un tā vēl vajag. Jā, justice beigās. Jā, un tās filmas, kurās tie, nu, tā nenoteikmēs es diezgan vīlies. Un arī par to Vāgneru mēs tur bijām sabijušies kaut kādu laiku, ne, ka, ej, nu, te viņi atnāks, tad, nezinu, uz Latviju un tā tālāk. Kas viņi tādi ir? Mūsu mekanizētā... Hļupiki! Protams, mūsu mekanizētā brīvumā brigāti viņas vienkārši noslaucīs no tā kā absolūti. Jo es zinu, ka baidīties. Daudziem cilvēkiem... Tā ir. Daudziem daudziem cilvēkiem Latvijas civiliem tas vārds ir jautājums, cipa, vai NATO paspēs atbraukt, vai NATO vispār atbrauks. Mīļie cilvēki, NATO jau ir šeit! Un viss NATO ir fucking šeit! Un skaties, bet tā sazvērstības teorija. Tev neliec, ka, teiksim, ASV, CIA, vai ne, centrālās izlūkošanas pārvalde, ka viņi spēlē kaut kādu astoņdimensionālo šahu, ka viņi mēģināja Prigožinu sarunāt, lai viņš uztais apvērsumu un, ķipa, nu, saprot, ko es saku. Jā, paklāv. Tiešām tev šodien būs otrs raidījums arī? Jā. Atklāts viņam tad. Un mēs atrastināsim skaņas jautājumu. Labs ir. Labs ir, dvai. Tād pēdējais, kas man tev ir jautājums. Kāpēc tā tu strohu? Lūdzu, strās par strohu. Tā. Strās par strohu. Lai man piedod mans sievas tēns, es neesmu pajautājis viņu atļauju. Šajā visā stāstā pēc tās bija tāds. Vāciešiem ir tāda brīnišķīga Ziemassvētku tradīcija, ka viņi ņem... Es uzmanīgs tiem vāciešiem tradīcijā. Jā, ka viņi uz katliņa, kur ir sula, nezinu, upeņa vai vīnogi, viņi uzliek tā kā rīvīt, jā, par visu ir tāds konus ar cukuru, pajā cukabulu, man liekas, saucās, un tā, jūs neesmu vācu lodu runājuši, tad viņi uzliek šito rumu pa virsu un aizcina. Un viņš tā skaisti deg, un... Un pilu iekšā, un ir tāda karamels garša tam visam, tur ļoti, ļoti, ļoti laba lieta. Nu, lūk, un mēs vienu Ziemassvētku to darām, un tiešām ir viss super, un viņš smēršo brīnišķīgi. Un man tiesā šobrīd uzlicis uz kamīnu virsū. Un tā nav laba doma likt 800 grādīgs uz kamīnu. Un bija tā, ka tajā brīdī, kad cukurs izdeg, tur bišķiņ paliek abi galdi, ka nenodeguši. Un viņš skatās, viss ir izdedis, ka vajadzētu vēl uzliet visu, nu, lai izdeg, viss pārējais, bet nebija. Nebija izdedis strohs. Nē. Draņķis tāds. Jā. Un viņam tur viss aizdegās bišķiņ. Un viņš to visu kā griezās prom un manas muguras. Un es runājos ar savu siesmātu un pēkšu man mugurē. Tu biji kā Rammstein koncertā. Beidzās labi, viskārtībā. Nu labi, tad tāds pozitīvs nots. Mārtiņ, milzīgs paldies, kad piedalījies šajā Pāļu bazarā. Kā patika? Man ļoti patika. Kā jums patika? Jums patika? Un kā saka, piedalījies kaut kas ne tā. Jā, šis ir pirmais variants. Mēs to pilnveidosim. Čau. Priekā. Tā. Čau. Priekā ar jums visiem. Mūsu pēdējais dzēriens ir rums Stroh 80 grādi, tradicionāls austriešu izcelsmes rums ar īpašu garšu un bagātīgu aromātu. Šis ir bezalkoholiskais, nopietni. Ko? Jā. Tas nav iespējams. Aicītāk.
Paldies! Paldies par pirmo pāļu bazaru dzīvijā. Man ir ļoti, ļoti liels pagodinājums, ka tieši Mārtiņš Staļs bija cilvēks, kurš piekrit, es nekad to nebūtu gaidījis. Man rokas trīcēja, kad es viņam rakstīju, Klau, man ir ideja. Es gribētu tā kā 25. augustā uztaisīt pāļu bazaru dzīvi. Nebūs daudz cilvēku, un reku ir visu šī masa, nebūs daudz cilvēku. Tā kā... Un es to gribu pateikt, ka es kā politiski daudz lietas izdarīju pirmo reizi. Kādam tas vienkārši jādara? Kādam tas vienkārši jādara? Paldies jums! Jā, tātad, tā ir tas moments, ko visi gaidījām. Mēs abi iepūtīsim alkometrā. Sadram man būs vairāk 100 punktu. Man vienkārši akni ir fucking nogalināti. Kā jūties, Mārtiņ? Galvenais, jūs zināt? Labāk ir, bet strādāt vēl nevar. Īpaši mīļie cilvēki, visi tie, kas ir atnākuši. Mēs visu šo ierakstam, un ierakstā tas izskatīsies daudz maigāk, nekā tas ir dzīvē. Tā kā jums bija unikāla iespēja redzēt necenzētu, nerediģētu un tīro hardcore pāļu bazaru. Paldies jums visiem! Čau! Aiziet, mauču, nē, tu pirmais. Kāda nosīm ir? Jā. Tu dzirdēsi signālu, es tev pateikšu. Rādz. Stop. Nul 98. Alkohols ir slikts, lūdzu. Alkohols ir fucking slikts. Latvija pirmajā vietā, baby. Woo! Man starp cik. Zini, kas ir interesants fakts? Man Filipa stāstīja, ka teorētiski statistiski sanāk tā, ir grobiņi. Jūs zini grobiņi, vai ne? Kroči, grobiņā arī ir alkohola patēriņš, un Latvijā ir alkohola patēriņš, un kaut kā statistiski sarēķinot grobiņā ir vislielākā pilsēta, kur tiek patērāts alkohols Eiropā. Ja. Kaut kā tā. Jē, grobiņi, Bija Mārtiņš salauz alkometru. Tā. Es samauz, jā? Jā, tu samauz kārtīgi. Kā jūs? Jūs labi samaucāties? Jau 9:00 vakarā mums būs ieraksts ar Roy Roger. Jā? 9:00 vakarā Roy Roger šobrīd. Ok, tagad es maudz. Tur man rociņi. Tu esi maudz. Bļēs, sapis alkometru. Pieņemt, cik ir 0-3 un apmēram. Nē, man noteikti būs citādāji. Zin, kā es tūlīt sakārtosim šito. Ok, aiziet. 1, 2, 3. Tiem punktu būs vairāk, es zinu savu aknu. 1, 6, 2. Nāk te. Paldies!